Rūpēties par augiem ir mūsu darbs. Sezonā mēs sējam, mēslojam augus. Mēs esam zemnieki, taču mēs nevaram zināt pilnīgi visu. Laika apstākļi ir neprognozējami. Dažreiz ir sals, dažreiz pārlieku liels vai nepietiekams nokrišņu daudzums. Šie stresi ietekmē kultūra augus. Kādas ir sekas? Augi nespēj sasniegt maksimālo ražas potenciālu. Tādēļ mēs radījām Delfan Plus. Izsmidzināts uz augiem, tas stiprina augu noturību pret ārējiem stresiem, klimatisko un fitotehnisko stresu. Bet kāda ir Delfan Plus iedarbība? Lai to izprastu, mums ir jāizprot augi, jāzina to vajadzības. Apskatīsim nedaudz tuvāk. Augs ir kā ļoti sarežģīta rūpnīca. Ar saknēm uzsūc un pārvieto pa stublāju uz lapām nitrātus, kur tie pārveidojas par aminoskābēm un visbeidzot par proteīniem. Bet dažreiz notiek kas negaidīts. Nitrāti nenokļūst lapu rūpnīcā. Aminoskābju daudzums krasi samazinās. Rūpnīca turpina darboties bez atdeves. Šajā brīdī palīdz Delfan Plus. Tā sastāvā ir 17 dažādas aminoskābes. Uzsmidzināts uz lapām, Delfan Plus ļoti ātri iekļūst auga lapās. Rūpnīca tiek uzpildīta ar izēvielām un var turpināt darboties ar pilnu jaudu. Rezultāts? Mūsu augi ir lieliskā formā un mēs varam būt pārliecināti par labu rezultātu visas sezonas garumā. Paldies, Delfan Plus!